Nu ko, esam atkal laivā. Dodamies jaunos piedzīvojumus. Laiciņš mums ir fantastisks šodien. Mazliet saulītes, mazliet mākonīši. Bet visā visumā ļoti jauks ir laiciņš. Par cik man galvenā nodarbošanās nav tikai makšķerēšana un zivis, bet ir arī pamatdarbs. Tad es izmantoju katru brīvu brīdi, kad laiks atļauj un braucu makšķerēt, lai varētu mums ko uzfilmēt. Citreiz tās ir stundas, 2, 3, citreiz tā ir stunda varbūt tikai, kā pagājušajā epizodē. Un šī epizode būs no vairāku dienu safilmētā. No to brīdi jūra ir salīdzinot ar citiem gadiem. Priekš ūdens ļoti mierīgi. Sagatavojamies copei, jābūt nāzīm, skubinātājiem. Tā, uz ko mēs šodien makšķerēsim. Šodien mēs liksim sistēmu paštaisītu, pilkers. Tad ir aukla. Auklā ir uzsieta cilpa. Un tālāk jau aiziet jau pie makšķersklā. Ir papildus gumijas zivtiņa, kas papildus sakaitina zivi. Jo nevienmēr zivi, ko mēs redzam, kas sēž uz grunta, viņi nevienmēr grib ēst. Un ja viņi negrib ēst, tad mums viņu vajag sakaitināt. Viņš ir jau savu samakšķerējis. Noteikti brauc uz kādu tuvējo fabriku nodot. Nu, tā mums te jāsadzīvo visiem vienā fjordā. Nostāsimies, pastīsimies, kas te nav. Ko te do un ko te nedo. Nu, tā kā rudens ir tāds plēsīgās zivs arī grib vairāk ņemāt. Mēģināsim tagad saķert kaut kāds āsmes. Izstās, ka atradām kādu bariņu saidām. Nu, kaut kas ir. Kaut ko piemānījām. Pastrādāšu skubinātāju, ko jums nevar rādīt. Es parasti mīnu makšķerniekiem, kas grib braukt, kad uz laivas ir ērti. Laiva ir liela, 23 pēdas, bet ir strauma vējš, kas laiva nes. Visi tie, ja būs vairāk par 3 cilvēkiem, visi tie pilkeri apakšā sapīsies. Mūs nes strauma 1,3 mazglu stundā. Pildināsim esmas krājumus. To arī mums pietiks. 3 zivtiņas. Ēsmai būs. Ēsma mums ir. Laižam tālāk. Dik cauli savādāk acīs spīd jau uzlikt brīvums. Tad vienīgais nevar redzēt mans godīgās acis. Nu, esam dziļākos dziļumos. Nu, to esam grunteni uztaisīti. Gruntena būs ar veselu zivi. Tas izpildās tā. Šeit ir svina bumba. 300 grami. Šis āķis liekās lūpā, šis liekās mugurā. Pietinās klāt ar ēsmas diegu, kas ūdenī sadalās. Nav jāuztraucās, kad piesārņojam dabu. Viena ļoti svarīga lieta, ja jūs makšķerējat Norvēģijā, ar ēsmu. Ēsmai vienmēr ir jābūt mirušai, beigtai. Ja jūs ķerat zivtiņu, jums viņi ir jānogalina. Tas nav pēc makšķerēšanas likumiem, bet tas ir pēc dzīvnieka labturības likumiem. Tā kā mūsu zivtiņa ir bijusi pie skubinātāja, un skubinātājs viņu ir ieregulējis. Pietinam kārtīgi zivtiņu klāt, lai viņa stingrāk turās. Un ja ir kāda nepilnvērtīga cope, liels zivs puses, lai viņi nevar noskubināt to zivi nost no āķa. Paņemam makšķera testu virs 500. Nu, tādas izpildīsies. Nu ko? Mums esam gatavi. Kā tur bija? 3 reizes uz tārpa bija jāuzspļauj, ja? Un tā laižam iekšā. Mēs esam 90 metru dziļumā. Uzsitam pāris reizītes pa grunti. Un tad varam vienītēm tēlot, ka peldam. Man vienmēr ir palicis neatbildēts jautājums, kā tā lielais plēsējs neaizdomājās par to, kur tur 100 metros tāda maza saida gadījusies, viena pati. 120 metri, bet aukli, ja mums tūlīt būs 150 metri. Un tie vēl jāsatina iekšā būs 150 metri. Vai nav brīnišķīgs laiks? Nu, te tādā laikā. Nu, tur ir okeāns, jūra, sauciet kā gribat. Aiz tā stūra ir atklāts. Tad tālāk ir tikai nekā. Tajā dienā pāris copes bija, bet tā arī nevienu lielāku zivu man neizdevās piemānīt.
Laiks bija jauks, silts un saulains, saulīt spīdēja, mājās braukt negribējās, dusma bija uz to, ka neķerās. Bet neko, mēģināsim citu dienu. Mazliet parādīt, kā es esmu sakops laiviņu. Mums ir jauns galds taps, paldies Aini. Te mums kūst vaļā skumbrijas, kuras būs ēsma. Es tev esmu nolicis. Turies, lai tev vējš neaizpūš. Uja, tev pūš prom. Tad tu nebļauj. Svara vīkst. Kaut kur līst. Norvēģijā vienmēr kaut kur līst. Un tur mums saulīte nāk. Tā ir maza langīte maza. Nav varbūt nemaz tik maza, bet viņi peldēs tālāk. Saki visiem čau! Parād zobus. Jo. Čau! Kauks paņēma. Irā. Kā tu? Šis Latvijā. Viņi sauc par jūras līdekām. Nezinu, kāpēc, jo viņi ir dumjāk pa līdeku. Tas tā kā līdekai bišķi apkalmojums. Nē, tā ir langa. Un atkal maziņa. Gribēja apēst man āķi, ja? Nekas nesanāca. Ja? To viņa piekodienā izdarīja ar asti. Paņemsim kameru, nobrauksim lejā pastīties. Laižot lejā kameru, ļoti labi varam redzēt, ka zīves ir daudz un dikti. Bet, kā redzam šeit, viņai interesē vairāk daudzīties nekā ēst. Tāpēc viņa uztvēra manu gumijas pilkeri kā rotaļlietu, ar kuru viņa spēlējās. Dievais garais brauc apakaļ pie radiniekiem. Arī šādi gadās. Pilkers ir mazliet lielāks par zivtiņu. Ko viņi domāja ar to? Es nav īsti sapratu. Bet kaut kāds jau doma gājiens tai saidai bija, ka viņi domājuši šo apēst. Un zīves es nelaižu apakaļ tikai tāpēc, ka viņas nebūtu ēdamas. Zīves garšīgas, bet slinkums tīrīt. Un es atlaidu apakaļ, viņi tur dzīvos, jūs atbrauksiet, un tad es jūs varēšu atvest, jūs viņu noķersiet. Jūs varēsiet viņu paņemt. Tur zīves ir vairāk kā pirmajā epizodē. Ar šo burvīgo skatu un mākoņu spēli sadarbībā ar Sauli. Arī nobeigsim šo epizodu un ieliec laiku, iekomentē un tiekamies jaunos piedzīvojumus.